Re, viss ēters ir te! Zolitūdes traģēdijas vietā taps atceres dārzs. Tas tiks veidots kā gaišas piemiņas vieta. Dārza veidotāji uzsver, Zolitūde nav sēru apkaime, bet tā godina to cilvēku piemiņu, kur gāja bojā 2013. Gada 21. Novembrī, iebrūkot lielveikalu jumtam. Plašāk turpina Madara Līcīte. Atceres dārza centrālais laukums tiks veidots kā kopā būšanas telpa, kurā tiks izmantotas 54 nerūsējošā tērauda lodes, simbolizējot upuru skaitu. Ložu pulētajā spoguļvirsmā dārza apmeklētāji varēs ieraudzīt sevi un apzināties, ka notikušais Zolitūdē ir visu Latvijas cilvēku traģēdija. Gaišas atceres dārzs, nevis smags drūms, ir tomēr dzīve turpinās. Mēs izturmies ar cieņu pret bojā gājušajiem cilvēkiem un viņu tuviniekiem, bet kad mēs netaisam šo vietu smagu, mēs viņu taisam ar tādu ar pietāti un cieņu. Šī vieta ir veltījums cilvēkiem, nevis traģēdijai. Smagā pieredze tiešām var emocionāli tādā pēc iespējas gaišā toņkārtā kaut kā risināties. Jā, un attiecīgi no psiholoģiskā viedokļa, kur šīs tumšās emocijas tad var laika gaitā pārtapt un tikt pārstrādātas par kaut ko gaišu. Un tad gaišas ir šīs atmiņas par šiem cilvēkiem. Atceres dārza ainaviskais un simboliskais centrs būs lielveikala jumta noguruma vietā izveidotais zaļais pakalns. Pakalna virsotnē ķirša koku ieskauts tiks veidots neliels baseins, kurā būs redzams debesu atspulks. Šī vieta tiks veidot individuālai atcerēji un tiks maksimāli pasargāta no ielas trokšņa. Vajag šo klusumu vietu, vajag vietu, kur pabūt vienatnē, kur var neredzēt, ka viņi raud, ka mēs raudam, jo tas ir ļoti intīms process, tātad būt vietai, kur es varu būt viens. Piemiņas vieta dzīvojamā apkaimē un lai kopējais tēls neveidojas pārliekus magnējs. Tāds bija žūrijas komisijas uzstādījums. Metu konkursā tika iesniegti 4 pieteikumi, bet ar lielu atrāvienu par labāko tika izraudzīta ideja par atceres dārza veidošanu. Mums arī ir jāmeklē dažādi jauni veidi, kā strādāt ar piemiņas vietām, vides objektiem un pieminekļiem. Tas nevar vairs būt tikai skulptūras vai tikai kāda plāksnīta pie sienas. Ir daudz citi veidi, kā parādīt kādu noteiktu vēstījumu pilsētvidē un kā veidot tādas vietas, kur cilvēki patiešām labprāt dodas ikdienā, ne tikai kaut kādos īpašos gadījumos. Plānots, ka dārza projektēšana varētu aizņemt gadu, bet tā būvniecība varētu sākties 2024. Gadā. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.